Un tā, mīļie draugi, priecājos jūs atkal šajā pirmdienas vakarā redzēt visus kopā. Kā jau jūs to droši vien visi esat pamanījuši, mēs tad arī šajā vakarā turpināsim mūsu iesākto ceļu. Un proti, mēs jau aizvadītās pāris reizes esam iesākuši tēmu par mūsu dvēseles iepazīšanas ceļu saskaņā ar kristīgo tradīciju un konkrētāk ar Tuksneša tēvu rakstīto par tā saucamajām deviņām kaislībām, vai kā mēs viņus atļāvāmies nosaukt mocībām, vai deviņiem mocītājiem, kas mājo cilvēku dvēselē, un ko saskaņā ar šo seno kristīgo askētisko tradīciju, cilvēkam ir ļoti labi jāapzinās un jāpazīst šīs lietas savā dvēselē vēlams to pēc iespējas skaidri ieraudzīt, jo, kā mēs runājām, tikai tad, ja tu ej šo sevis pazīšanas ceļu un sāc no iekšpuses saprast, kā tās lietas darbojas un kā viņas, ja tādrīk sacīt, izskatās. Tikai tad tu esi spējīgs arī savā dzīvē kaut ko mainīt un patiešām jā, piedzīvot kādas iekšējas un ārējas pārmaiņas. Un pagājušajā reizē es veltīju diezgan daudz laika, lai mēģinātu jums ieskicēt, kādas tad, manuprāt, ir paralēles starp šo gandrīz 2000 gadus veco Tuksneša tēvu askētu pieredzi un to, ko viņi raksta kā tādu savu veidu sistēmu. Un ļoti mūsdienīgiem, varētu teikt, moderniem skatījumiem uz cilvēku, kas apraksta cilvēku kā būtni, kuri sastāv no dažādiem slāņiem, atceraties, mēs runājām, kur mums ir jāņem vērā, ka līdzās mūsu apziņai, kā mēs parasti par sevi domājam, kā par tādām racionālām, domāt spējīgām un spriest spējīgām būtnēm, mēs pavisam noteikti esam arī bioloģiskas būtnes, Un kā bioloģiskām būtnēm mums ir tas, ko literatūrā mēdz saukt par dziņām. Un dziņa ir viens ļoti interesants jēdziens. Tas latviskais vārds tā tad norāda uz kādu virzienu vai virzīšanu. Mēs tiekam dzīti kādā virzienā. Bet dziņa ir īstenībā daudz plašāks jēdziens. Viņš runā par, kas runā par to, ka mūsos ir, kā mēs to pagājušais pieminējām, veselas sistēmas, kas ietver savī gan emocijas, gan sajūtas tīri fizioloģiskas, gan arī zināmas prāta konstrukcijas un asociācijas. To visu kopā, tas viss ietver, tas viss tiek kopīgi darbināts, lai mēs kā cilvēki izdzīvotu. Lai mēs šajā pasaulē izpildītu zināmas bāziskas uzdevumus, kas mums ir doti. Un es tā gribu cerēt, ka ja kāds vēl pagājušreiz nedabūja šo nelielo izdales materiālu, tad varbūt, ka pēc šīs te mūsu tikšanās reizes jūs varēsiet to dabūt. Bet šajā nelielajā izdales materiālā, ko es pagājušreiz jums piedāvāju, es mēģināju pirmo reizi salikt kopā šīs divas sistēmas. Un tā tad parādīt tieši to, ka šī senā kristīgo askētu vērīgais skatījums uz cilvēku, viņš daudzajā ziņā nav nekāda fantāzija, bet ļoti precīzi atbilst tam, ko mēs saprotam, kā šos pamatu uzdevumus, kas cilvēkam ir jāveic. Un tad, kad viņš pamatu uzdevumus veic, tad viņš uz tā bāzes ir spējīgs darīt kaut ko vairāk. Un šovakar es gribu iesākt ar vēl vienu akcentu. Redziet, draugi, tad, kad mēs meditējam, tad vairāk par jebkuru citu brīdi, droši vien mūsu dzīvē, mēs varam ļoti personiski pieredzes ceļā atklāt priekš sevis, to, ko mēs formāli zinām, proti, ka mūsu iekšējā pasaule ir ļoti maz pakļauta mūsu gribai. Un tā ir viena ļoti svarīga atskārsme, ko mēs starp citu meditācijas ceļā kā tādā, kontemplācijas ceļā ļoti mācamies. Jo, ja vajadzētu vienā teikumā pastāstīt, par ko tad ir stāsts kontemplācijas ceļā vai meditācijas ceļā arī garīgajā nozīmē, tad šis viens teikums ir tieši tas mācies saprast, cik maz ir atkarīgs no tevis paša. Un cik bieži tu dzīvo ļoti lielās ilūzijās par to, kādas ir tavas iespējas un cik varens tu esi un ko tu visu var izdarīt. Bet, ka patiesību sakot, mūsu dzīve daudz lielākā mērā ir tāds brīnums, kuru mēs vērojam, kurā mēs, protams, piedalāmies, bet tajā pašā laikā, kas bieži vien mūs pārsteidz.
Un redziet, kamēr cilvēks dzīvo ikdienā, viņš risina savas problēmas, viņam liekas, es esmu ārkārtīgi svarīgs, es ļoti daudz ko tur tagad esmu izplānojis un es zinu, ko es izdarīšu. Bet tad, kad viņš apsēžas meditācijā, viņš ļoti labi redz, ja tā drīkst teikt, vai jūt, vai pamana, ka viņa domas, emocionālie stāvokļi, tēli, atmiņas, vīzijas, vienalga, kas tas nebūtu, uzspeld mūsos. Un mēs viņus vienkārši labākajā gadījumā pamanām. Sliktākajā gadījumā mēs viņus pat nepamanām, un kādu brīdi mēs jau domājam līdzi to pavedienu, un tikai tad mēs atceramies, ups, es taču īstenībā tagad biju nodomājis nepieķerties, un es gribēju būt šeit. Un tagad mēs, mīļie draugi, saskaramies galvenokārt ar mūsu kaislībām, tad, kad mēs meditējam. Patiesībā tas ir, ar ko mēs saskaramies, draugi. Jo mūsu prāts, mūsu tīrā apziņa, viņa ir tiešām tīra, viņa ir vienkārši uztveroša. Bet mūsos tur ir visādi procesi, visādas lietas. Un ja mēs viņus nepazīstam un mēs nezinām, kā tas notiek, tad mēs bieži vien varam būt ļoti nobijušies un ļoti pārsteigti un nelabi pārsteigti par visu to, ko mēs sevī redzam. Un tāpēc es vēlreiz pasvītrošu, ka it kā ļoti, nu, ar meditāciju nesaistīta tēma, vai ne, mēs te runājam par kaut kādiem evolūcijas procesiem un sistēmām, bet īstenībā tas ir, es domāju, viens mūsdienu garīguma pamatnoteikums. Ja tu gribi būt viens kristīgs cilvēks un garīgs cilvēks mūsdienās, tad tev ir jālieto visi tie instrumenti un visi tie zināšanu līmeņi, kas ir tavā rīcībā. Mēs esam aicināti skatīties uz sevi un pasauli tik patiesi un godīgi, cik vien tas ir iespējams. Nu, lūk, es arī pieminēju tātad, ka, vēlreiz atkārtojot, cilvēks, kurš pirmo reizi pierakstīja šo kristīgās asketes sistēmu par deviņām kaislībām cilvēkā, Pontus Evagrīs, viņš tātad izvēlās šo skaitli deviņi, un tas ir vienkārši, es domāju, apbrīnojami, cik lielā mērā šis skaitlis tiešām arī nosedz to, ko mūsdienu zinātne saprotam šī jēdziena ziņas. Patiesībā mēs varam atrast gandrīz tiešas paralēles ar visiem standarta komplektiem, kurus mēs atrodam psihiatrijas grāmatās. Bet, kas ir interesanti, protams, ka pats Evagrīs šo skaitli deviņi nebūtu neuzskatīja kā tādu, kas izsmeļ visu, kas cilvēkā notiek. Nu, nav tā, ka mūsos ir tikai deviņas kaislības. Mūsos īstenībā, viņš saka, ir daudz dažādas kaislības. Bet šīs deviņas bija vienkārši tāda karte, vēlreiz atkārtošu, uz kuras pamata tu redzi visu pārējo. Un šo kaislību starpā Evagrīs, izpratnē, pastāv ļoti skaidra hierarhija. Proti, viņš saka, mums ir trīs kaislības, kas saistās ar mūsu ķermeni, ar mūsu ķermeniskām funkcijām un uzdevumiem. Mums ir trīs kaislības, kas saistās ar mūsu dvēseli, vai mēs teiktu ar mūsu emocionālo pasauli, jūtu pasauli. Un mums ir trīs kaislības, kas pieder pie mūsu gara, sacīja Evagrīs. Un mēs varbūt mūsdienās sacītu, tās saistās ar mūsu domāšanas veidu, uztveres veidu un vēl vairāk ar mūsu komunikāciju, mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem, ar sabiedrību, ar tiem, kas ir mums apkārt. Un tas, ko es šovakar gribu izdarīt, es gribētu tad spert pirmo soli un sacīt, ka Evagrī izpratnē pamat kaislība, par ko ir jārunā, kas katram cilvēkam ir jāzina, jāpazīst, jāsaprot, kā viņi darbojas, un jāsaprot, ka no tās būtībā izauga viss pārējais, ir kaislība, kuru mēs latviešu valodā atainot varētu ar tādu nepārāk patīkamu vārdu, proti rība. Rība. Vai, teiksim, kā kādreiz krievu valodā pareizticīgo kontekstā tiek lietots vārds tāda izdabāšana miesai. Miesas izdabāšana, sev izdabāšana, sevis lutināšana. Un es gribētu sacīt, ka tas cilvēks, kurš ir sapratis, kā šī kaislība darbojās, un sapratis, kas ir viņas plus un kas ir viņas mīnus, kā mēs pagājušajies runājām, līdz zināmai robežai tā kaislība ir mūsu eņģels, palīgs, kas mums palīdz pieņemt pareizes lēmumus, kas mums palīdz lietas darīt tā, kā viņas ir jādara un sasniegt mērķus par spīti visam, kas mūsu galvās kādreiz notiek. Bet kādā brīdī tas kļūst par mūsu dēmonu? Tas kļūst par mūsu apsēstību, tā kļūst par mūsu problēmu. Un tas ir stāsts par visām pārējām kaislībām. Ja mēs saprotam stāstu par rīvību, ja mēs saprotam
to schēmu, kā rība mūsos darbojas, mēs sapratīsim būtībā visas pārējās kaislības. Un tāpēc es tam veltīšu salīdzinoši daudz laika, proti šo un nākamo reizi parunāsim tieši par šo pirmo principu, lai pēc tam mums būtu vieglāk saprast, kā dažādos citos rakursos tās pārējās kaislības darbojas pēc ļoti līdzīgas schēmas. Tad, kad jūs dzirdat vārdu rība, droši vien gribās tā kā mazliet iekšēji noskurināties un teikt, nu vai nu kas, bet rīgs es pārāk neesmu, es nezinu, varbūt jūs esat, vai, kā nu kurš droši vien jūtās, bet kas ir ļoti interesanti? Evagrīs tātad un šie tūkstnešu tēvi ļoti bieži piemin šo ēšanu kā tādu, vai ne, pamatkaislību, kas cilvēkā ir. Un jūs padomājat, kāpēc tā ir svarīga, kāpēc ir svarīgi sākt tieši šo kaislību? Tur ir vairākas lietas apakšā. Tā pirmā lieta ir, ka tieši pie ēšanas un dzeršanas es piebilstu. Pie tā mēs varam ļoti labi redzēt kaislības, to, kas kaislība ir. Proti, no vienas puses mums visiem vajag ēst un dzert. Loģiski. Un tas ir labi, ka Dievs mūsos ir iebūvējis šādu mehānismu. Citādāk mēs droši vien izdzītu sevi līdz nāvei, un cilvēki pamanās to izdarīt vienalga. No otras puses, nekur citur kā ēšanā un dzeršanā, noteiktu lietu dzeršanā, mēs nevaram arī redzēt to, cik ļoti spēcīgi izkropļotos veidos. Šis it kā dabiskais mehānisms cilvēkā mēdz mājot. Un tieši te ir tā starpība, ne? Dziņa, ko lieto zinātni, šis iedzien dziņa ir morāli neitrāls un visādi citādi neitrāls. Viņa vienkārši ir. Bet tas, ko izdarīja šie tūkstneši tēvi, viņa sacīja, jā, viņa tur vienkārši ir, bet apzinies to, ka ja tu tam nepievērsi uzmanību, ja tu vienkārši ļauj lietām notikt, tad ļoti daudzos gadījumos tas, kas ar tevi notiek, ir, ka tā dziņa sāk valdīt par tevi. Viņi sāk kontrolēt. Rīģība viņiem bija arī tāpēc nozīmīgs tēls, ka kristīgie askēti tajā saskatīja tādu ļoti interesantu paralēli ar Bībeles stāstiem. Jūs zināt, vai ne? Kā tiek aprakstīta grēkā krišana Bībelē? No tas ir viens kārtīgs rīģības paraugs. Proti kādā nozīmē? Dievs ir radījis dārus. Brīnišķīgi ēdens dārzi, tur aug visādi koki un augļi, un kas tik viss tur neaug. Un viņš saka cilvēkam, ej un ēd no visiem kokiem, no visiem augļiem, ko vien tu gribi, un baudi dzīvi, teiksim tā. Vai ne? Tu varētu tur katru dienu izvēlēties jaunu augu un mēģināt baudīt to. Bet viņš saka, nu, no tā viena kociņa, kas tur vidū stāv, no tā nē, to no tā neēd. Vai ne? Mēs, protams, saprotam, draugi, ka tas ir pavisam cits simbols, un tur īstenībā, nu, teoloģiski varētu paskatīties uz to lietu pavisam savādāk, un mēs esam to daudzreiz darījuši, bet šiem tūkstnešu tēviem likās tik interesanti. Tev ir viss dārs. Tu varētu ēst no jebkura koka, tu vari ēst, tu vari pieiesties pilns. Tev ir viena lieta, ko tu nedrīkst darīt. Viens auglis, ko tu nedrīkst ēst. Bet tieši to tev vajag. Un tu esi gatavs riskēt ar visu pārējo, un visu pārējo tu esi gatavs izmest laukā. Nu, protams, varbūt tu to neapzinies tenī brīdī, ka tu tā to dari, bet tev tas viens ir tik kaut kas svarīgs. Un tas ir, kas ir kaislība. Dievs tev saka, nedar to, bet es nevaru nedarīt. Man tik ļoti to gribās, ka es to beigās izdaru. Es apēdu. Un tāpēc šī rīva, tāpēc tieši ēšana, ne tāpēc, ka viņiem liktos, ka tas ir slikti, ka cilvēks ēd, bet vienkārši viņi redzēja, ka te ir tas sākums, ne cilvēks nespēja apstāties. Un šis ir ļoti svarīgs moments. Kaislība ir raksturīga ar to, ka viņa nespēja apstāties. Viņai nav, kā mēs pagājušajā runājām, dabisko robežu, iekšējo intrapsihisko robežu. Viņai nav kaut kāds punkts, ka tu pasaki pietiek. Un tieši tā ir pirmā pazīme, ka viena dabiska lieta, kas ir tev par labu, ir kļuvusi tev par apsēstību, ir kļuvusi tev par ļaunu. Tas brīdis, kad iekšējās robežas vairs nekādas nav. Un tāpēc viņiem ļoti patika šiem kristīgiem askētiem sacīt, ka tāpat kā mēs esam krituši grēkā caur rīvu, tā savukārt mums ir iespējams piedzīvot atbrīvošanu un pestīšanu un šo lietu sakārtot, uzminiet caur ko? Caur gāvēju, protams. Jo tas, ko vajadzēja Ādamam darīt ir, vai ne, viņam vajadzēja gavēt attiecībā uz vienu kociņu no visiem tūkstošiem, kas tur bija.
bet viņš to nespēja izdarīt. Nu, tagad mums jādara otrādi, mums ir jāgavē no visiem, jāpaliek pie kaut kā viena, un tad mēs varbūt varam šo te principus arī mainīt. Bet tā ir ļoti interesanti, vai ne, šis te ēšanas moments. Un gavēnis, savukārt kā ļoti svarīgs instruments, lai kaut ko mainītu savā dzīvē, par to mēs arī esam runājuši, es atļaušos šovakar pie tā vairs neatgriezties. Jūs zinat, ka tad, kad mēs gavējam, tā kā tas ir sākotnēji oriģināli domāts, tā nav sevis mocīšanas stratēģija, tas nav tā, ka, nu, ko es varētu šajā Kristus ciešanu laikā vai lieldienu gaidīšanas laikā, kā es varētu sev pamocīt, bet gavēnis ir reāls, fizioloģiski pamatojams instruments, ar kuru cilvēks var mainīt savu psihes stāvokli, ļoti spēcīgi ietekmēt, eventuāli uzlabot. Un tieši tāpēc visās garīgajās tradīcijās gavēnis ir bijis pazīstams kā instruments, lai panāktu skaidrāku galvu, skaidrāku fokusētību uz lietām. Un tie, kas to ir pamēģinājuši, tie daudzjādā ziņā to var personiski līdzdalīt. Protams, tas efekts nav absolūts, negaidiet, ka tas ir kaut kas tāds. Viņš ir netverams no pirmās puses, bet tajā pašā laikā cilvēks, kurš ir uzmanīgs un kurš sako līdz tam, kā viņa iekšējie procesi notiek, noteikti pamanīs šo atšķirību. Viņš pamanīs, ka tad, kad viņš ir kādu brīdi gavējis, ir tā, ka viņa iekšējā pasaule mainās, viņa kļūst saliedētāk. Un tāpēc viņa runā tieši par šo rīšanu, par šo ēšanu, par šo vēderu, kuru mēs visu laiku tur gribam piepildīt un kuram mēs tur kalpojam. Bet tas, ko es gribu, lai jūs šajā vakarā ieraugat, ka šajā rīības kaislībā, par kuru Eva Grīs tāpat saka, ka tas ir viss pamats, patiešām parādās lietas būtība un proti, kā tad šie dabiskie mūsos iebūvētie mehānismi darbojas. Kas ir pamatprincips? Pēc kā tad mēs tiekam vadīti, vai ar ko mēs tiekam vadīti. Un izrādās, tas pamatprincips ir bezgalīgi vienkārši. Proti, ir lietas, kuras mums ir patīkamas, jā, garšīgas, saldas, vai nu kas nu kuram garšo. Ir lietas, kuras tā tad sniedz baudu. Un ir lietas, kuras mums ir nepatīkamas. Rūktas, skābas, sāļas, nu sāļas varbūt garšo kādam, nezinu, jā. Bet kaut kas rada tev nepatiku. Un redziet, mīļie draugi, jūs esat aizdomājušies, kāpēc tas tā ir, ka, piemēram, mums dažas lietas garšo un dažas lietas negaršo. Un jūs no savām bioloģijas stundām zināt, kā atbilde, ko mums sniedz zinātnē, tas, ka tas ir viss bezgalīgi loģiski. Proti, mums garšo lietas, kuras ir pilnas ar ogļhidrātiem un visādām citādām lietām un vielām, kuras ir vajadzīgas, lai mēs uzturētu sevi pie dzīvības. Un savukārt mums normālos apstākļos izraisa pretīgumu un kaut kādu pretestību, visādas tādas lietas, kuras mums ir kaitīgas. Un skumji ir tie atsevišķie gadījumi, kad inde ir garšīga, tad mums ir diezgan liels problēmas. Jo parasti normālos apstākļos tā tam nevajadzētu būt. Un līdz ar to mēs saprotam šo ģeniāli interesanto lietu, draugi, ka tas, ka kaut kas man garšo, un tas, ka man kaut kas liekas labs un patīkams, tas nav saistīts ar to, ka šī lieta tiešām ir labāka vai laba, iepretī tai lietai, kas man negaršo, kas ir slikta. Bet tas ir saistīts ar šo kaislības funkciju, panākt to, ka mēs daram pareizās lietas. Pareizās šai gadījumā no šī te lielā dzīvības uzturēšanas uzdevuma viedokļa. Tātad, tā ir viena svarīga atziņa, draugi. Mēs esam šeit meditācijas vakaros to pieminējuši. Atceraties, es to esmu daudzreiz teicis. Jūs esat lasījuši par to, ka meditācija mums māca neduālu skatījumu uz pasauli. Nesadalītu, nepretrunīgu skatījumu uz pasauli. Un tas tā tiešām ir. Bet pirms jūs iegrimstat ļoti augstos filozofiskos plauktos, saprotiet, ka lietas būtība ir ārkārtīgi vienkārša. Proti, mēs kā dabiskas, bioloģiskas būtnes esam egoisti. Egoists pēc kāda principa? Pēc principa ļoti vienkārši. Mums patīk vienas lietas un nepatīk citas lietas. Tā mēs esam būvēti. Tam nav nekāda sakara ar ārējo realitāti. Tam ir sakars ar to, kas mums kā būtnēm, kā noslēgtām būtnēm ir vajadzīgs un noderīgs. Jūs saprotat ideju. Mušmiras nav sliktas.
Nu, reāli viņas nav sliktas, nu, kā sēnes. Nu, viņas ir skaistākas daudz nekā lielākā daļa no sēnēm. Jūs man piekritīsiet, vai ne? Viņas nav nekādā nozīmē pašas par sevi indīgas. Tā inde ir vienkārši miedarbībā starp manu organismu un to, kas tajā sēnē ir, tās vielas, kas tajā sēnē ir. Respektīvi, vai jūs saprotat vienu lietu, saka šie kristīgi askēti, ka tas, kas mums liekas patīkams, nevienmēr ir labs, vai kaut kādā vispārējā nozīmē pareizs, bet tas vienkārši ir mums liekas labs, un mēs to jūtam kā labu, tāpēc, ka tas mums ir noderīgi. Un, ja šo principu tu saproti, tu sāc saprast, kas īstenībā ar tevi daudzos gadījumos notiek. Es tagad uzmanieties, lūdzu. Es negribu reducēt visas cilvēku emocijas un sajūtas uz to, ko es tagad saku. Es saprotu, ka mums ir augstāki plauktiņi, kuros mēs dzīvojam. Bet pirms mēs tiekam pie augstākiem plauktiem, atcerieties no manas šo vienu principu. Kristīgi askēts sacīja, lai kā tev liktos, ka tavas sajūtas patika, nepatika, garšo, negaršo un tā tālāk. Lai kā tev liktos, ka tā ir objektīva lieta, tā nav objektīva lieta. Tas viss ir saistīts ar tevi pašu, ar tavu uztveri, ar to, kas tevī notiek. Un redziet, šādā nozīmē ēšana, un šis ēšanas princips vai dziņa, ir tiešām, ja tu to saproti, tu saproti, kā viss pārējais darbojas. Proti, mēs tiekam vadīti. Ja tā var teikt, vai šīs automātiskās sistēmas mūs vada caur šīm sajūtām un emocijām galvenokārt. Un mēs visi gribam labi justies. Un mēs visi gribam darīt to, kas mums ir patīkams. Un mēs visi gribam ēst garšīgas lietas. Ne? Tā tas ir. Bet ir tā viena problēma, ko mēs pagājušajā ieskicējām. Proti, cilvēka prāts ir tik veikls, Un mūsu iespēja ietekmēt ārējo pasauli ir tik spēcīga, ka īstenībā šai rīcībai nav dabisku iekšēju robežu. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vienā brīdī mēs attopamies situācijā, kurā cilvēks domā, ka viņš būs laimīgs tad, ja viņš darīs to, kas viņam ir patīkami, ēdīs to, kas viņam garšo, un visādi citādi, atturēsies no visa tā, kas viņam tajā brīdī ir grūts, nepatīkams vai sāpīgs. Un lai cik mēs iekšēji ticētu, ka tas tā ir, mūsu prātiņš un jūsu droši vien visu pieredze, mūsu visu pieredze rāda, ka tā jau tas nav. Proti, ka ļoti daudzos gadījumos, ja cilvēks dara tikai to, kas viņam patīk, un nedara to, kas viņam nepatīk, viņš nodara ilgtermiņā nevis labu, bet bieži vien ļoti sliktu. Priekš sevis. Un tā ir tā starpība, draugi. Dievs visu labi ir iekārtojis. Tas, kas mums ir vajadzīgs, mums arī garšo normālos apstākļos. Ja? Tas, kas mums ir noderīgs mūsu dzīvībai, tas daudzajā ziņā ir arī patīkams. Bet no tā nedrīkst izdarīt apgriezto secinājumu. Proti, ka viss, kas ir patīkams un viss, kas ir garšīgs un viss, kas ir pozitīvs, emocionāli un sajūdziņā, ka tas ir labi. Proti, šī rīcības kaislība spilgtāk par visām citām parāda mums šo interesanto patiesību, ka mūsos ir spēki, kuri mūs virza un virza mūs caur šīm sajūtām, caur to, kas mūsos notiek tad, kad mēs saskaramies ar vienu vai otru lietu. Un paradoksālā kārtā mēs varam šeit iezīmēt tādu veselu ceļu, un tam es gribētu mirklīt pievērst tagad uzmanību, tādu veselu ceļu, kā šī kaislība cilvēkā veidojas un kādā veidā tas process notiek. Ja jūs gribat par to lasīt, jūs varat tiešām šajos kristīgo askētu darbos ļoti precīzi aprakstīt šīs stadijas, daži tur skaita 12 un tā tālāk, kādā veidā cilvēks nonāk līdz tam, ka viņš ir kaislības varā. Bet es šodien gribu jums pateikt tikai dažas lietas. Pirmā lieta, atkal atsaucoties uz mūsdienu zinātni, un to ir svarīgi jums zināt. Cilvēka prātā, cilvēka smadzenēs, psihē vienalga, esot divas dažādas sistēmas. Starp citu, latviešu valodā iznāca grāmata domāt ātri, domāt lēni, pavisam nesen ir iztulkota.
Un šīs divas sistēmas, ja jūs interesē, tā ir interesanta grāmata izlasīt, tur visādas interesanti tādi, nu, pētījumi ir aprakstīti, tādas atsevišķas epizodes. Bet šī grāmata mums pasaka vienu lietu ļoti interesanti. Ka mums katram, protams, ir prāts, kas ir spējīgs uztvert lietas, domāt, analizēt lietas, kaut kā pieņemt kaut kādus lēmumus. Bet šis prāts darbojas salīdzinoši lēni, un viņš darbojas tikai pie viena nosacījuma, ka viņam tajā mirklī netraucē ļoti liela iekšēja spriedze. Un līdzās tam mums ir otrs prāts, respektīvi mums ir otra sistēma, kura darbojas tad, kad ir liela spriedze, kas darbojas ļoti ātri, bet kas darbojas uz asociāciju principu. Tātad ideja apmēram tāda, cilvēkam uzdod jautājumu, nu nezinu, piemēram, tur... Nu, vienalga, kaut kādi jautājumi, par, kas prasa matemātiskas zināšanas. Un tev pirmā brīdī ir kaut kāda pirmā atbilde, un tu nostrādā tavu ātrā domāšanu, ir kaut kāda intuīcija, tu to izdari secinājumu no līdzinājās pieredzes. Un tikai pēc tam tu vari lēnām sākt domāt, kas tur patiesībā ir, un sākt rēķināt, un tas prasa milzīgu piepūli, un kādreiz izrādās, ka tā atbilde ir pavisam cita. Un, ja gribat šādus piemērus, tad lasiet šo grāmatu, tur ir ļoti daudz viņu. Kā mēs ātrumā pieņemam ļoti aplamus lēmumus, tāpēc, ka tas mūsu ātrais prāts ir diezgan ierobežots. Kāpēc es to jums stāstu, draugi? Tāpēc, ka izrādās, ka cilvēks ir spējīgs skaidri domāt un pieņemt šos lēnos, izsvērtos lēmumus, gandrīz tikai un vienīgi tad, ja viņam iekšējais spriegums ir zem kaut kādu kritiskas robežas, zem kritiskas robežas. Respektīvi, ja tu esi ļoti stresains, ja tev ir ļoti, ļoti daudz par visu kaut ko jādomā, ja tu šajā brīdī ļoti slikti jūties, vai kaut kas cits ir tāds, kas ir ārkārtīgi, nu, rada tevi stresu, šī grāmata saka, cilvēka lēnā domāšana tiek burtiski atslēgta. Un to atkal var redzēt ir fizioloģiskā līmenī. Un redziet, tūkstneši tēvi to ļoti labi pazina. Viņi tikai sauc savādāk to. Viņi teica, mums ir dzīvnieciskais prāts vai miesīgais prāts, un mums ir gara prāts vai mums ir garīgais, viedais prāts, nūs, kas ir šis te, šī te spēja lietas aptvert. Un viņi ļoti labi zināja, ka tad, kad tevī darbojas kaislība, tanī brīdī, kad tu esi iededzies par kaut ko, tanī brīdī, kad tavs organisms kaut ko ļoti kāro, notiek ļoti interesanta lieta. Tā vietā, lai tu vadītu savu dzīvi, no šī prāta, bet uzmanieties, draugi. Tas nav racionālais prāts. Tas, kad es saku prāts, es nesaku šeit tikai, lai nekad to galvu tagad visu mēģina, visas attiecības un visu mīlestības problemātiku ar galvu atrisināt. Protams, nē. Bet es runāju par to, ka tā ir tava apzināta dzīve, tava apzināta apziņas daļa. Tātad šis, tas, ko, jā, tas, ko tūkstneši tēvi sacīja, ir, ka mums ir šis te augstais prāts un zemais prāts, un tanī brīdī, kad tevī darbojas kaislība. Tā vietā, lai tu dzīvotu savu dzīvi kā apzinīgs un apzināti domājošs cilvēks, un pārējās lietas tam kalpot, un tu varētu īstenot savus uzdevumus, tā vietā notiek otrādi. Šis te, šī ātrā domāšana, šis te dzīvnieciskais elements, šī te kaislība atslēdz mūsu spēju skaidri domāt, un pagriež visu lietu kājām gaisā, proti cilvēka prāts sāk nevis pamanīt, kas tad manī notiek un izdarīt kaut kādus izsvētus lēmumus, ko man ar to iesāk, bet viņš sāk meklēt attaisnojumus, pamatojumus un iespējas šo savu kaislību realizēt. Un šis, tad citu draugi, ir tas, kas kristīgajā asketikā un visā citā asketikā tiek nemitīgi uzsvērts. Kas ir tas, kas valda? Ja? Tātad vainu tev teiksim, ir šī te dieva dotā apziņa, un tā tevi vada, un tu saproti, ka tavā dzīvē ir lietas, kas ir patīkamas, bet tu saproti, ka nevienmēr tu to gribi darīt un vari darīt, un ir lietas, kas ir nepatīkamas, bet kuras ir jādara, un tavs prāts tādā nozīmē prāts, nevis racionālais prāts, bet apzinātais prāts, apziņa, viedums tevi vada. Vai arī tu esi tik stresains vai tik pārņemts ar kaut ko, ka tā visa rezultātā tavs prāts to vien dara, kā piemeklē pamatojums, kāpēc tu tagad darīsi to, ko tu gribi darīt, un kā tu dabūsi to, ko tu gribi dabūt. Ja? Tātad, kas kalpo kam? Vai tavs gars kalpo tavai miesai, vai tava miesa kalpo tavam garam? Šī
Šī senā formula, ko jūs varat atrast visos tekstos, principā mūsdienās ir zinātniski pamatojama kā neapšaubāms fakts mūsu iekšējā pasaulē. To var vizuāli redzēt. Stresa gadījumā noteikti smadzeņu daļas vienkārši nefunkcionē. Kāpēc? Tāpēc, ka jāpieņem ātri lēmumu. Un tagad skatieties, kas notiek, saka šie tūkstneša tēmi. Tā ideja ir tāda. Tātad mūsos ir ziņas, mūsos ir šie bioloģiskie uzdevumi, kas mums ir jāveic. Un kā viņas izpaužās? Sākumā, saka, pirmā stadija, saka šie tūkstneša tēvi, ir, ka šīs ziņas vai šīs kaislības parādās mūsos, kā mūsu apziņā pēkšņi uzpeldējis tēls vai ideja vai sajūta vai doma, kura mums kaut kādā veidā atgādina par šo mūsu uzdevumu vai šo mūsu dziņu vai mūsu kaislību. Un kas vienlaiks jau pat pa sevi ir arī šīs sistēmas, šīs ziņas izpausme. Piedodiet, ja es izsakos pārāk sarežģīti, es mēģinu to nedarīt. Ideja tāda, ka sākumā, ko šie tūkstneši tēvi pieredzēja, viņi saka, tu iedomājies, tu apsēdies, tu gribi lūgt Dievu. Vai ne? Normāli. Mēs gribam meditēt. Mēs gribam attīstīt sevī to mierīgo, lēno, skaidro domāšanu. Saprast, kur es gribu no savas dzīves, kā es vispār lietas redzu. Es apsēžu. Un tanī brīdī, kad tu esi apsēdies un liekas, tu neko citu vairs nedarīsi, kā vienkārši meditēsi mierīgi, tanī brīdī tev parādās, tu kaut ko atceries. Tev ienāk prātā. Vai tu pēkšņi sasmaržo. No virtuves nāk smarža. Nu, tas būtu par rību runājot, ja? Respektīvi, tu pamani kaut kādu tēlu. Un kas ir tas interesantais? Šis kārdinājums, šis te pamudinājums sāk domāt noteiktā virzienā, var nākt gan no cilvēka iekšienes, gan no ārienes. Respektīvi, par to tūkstneši tēvi bija pilnīgi pārliecināti. Ja tu sēdēsi telpā, tad tu izsaltas būdams, sēdēsi telpā, kurā tu redzēsi savu priekšā ēdienu, tas pats par sevi tevi stimulēs, ka tev ir jāēd. Ja? Tas ārējais tēls tevi stimulē. Bet kas ir ļoti interesanti, šis tēls var dzimt no mums pašiem. Viņš var dzimt pilnīgi autonomi. Sēž askēts kaut kādā tur tūkstneša alā, ja? vai vientuļā vietā. Liekas, nu visa pasaule atstāta. Sen jau viss ir norimis. Nē. Ja? Atceros to cilvēku, skaistu to cilvēku. Vai atceros, kā tur mums vistu spārniņu garšoja, ja, kad vēl nebijām tūkstnesī un tā. Un siekals sanāk mutē. Bet es gribēju tam meditēt. Ja? No kurienes tas viss rodas? Kā tas ir iespējams? Tas ir iespējams izrādās tāpēc, ka mūsos tātad ir vairākas lietas. Tātad, kā mēs pagājušajā runājām, šī dziņa, viņa vienkārši liek mums kaut ko darīt, viņa automātiski darbojās, viņa ir tagad tāds spiediena katls. Un šo arī svarīgi saprast. Tad, kad mēs esam viņu kādu brīdi nomierinājuši, tad, kad mēs esam viņai devuši to, ko viņai grib, mēs esam pēduši, teiksim tā, tad uz brīdi viņa atslāps. Un kādu brīdi pilnīgi neizpaužās. Pilnīgi neizpaužās. Piemēram, cilvēki, kuri regulāri grēko, viņiem, piemēram, parasti liekas, ka viņi diezgan bezkaislīgi cilvēki. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad tu esi izdarījis to, ko tu gribi, ir tāds īslaicīgs apmierinājums, tiksim, tā spriedze, kā nokrītas zemē. Bet tad, kad tu saskaries ar kaut ko, kas norāda to, ka tu varētu šo savu kaislību apmierināt, tas momentā viņu ieslēd. Proti, kādā veidā. Tātad sākumā ir šis te priekšācēlums, šis pamudinājums, šis tēls, šī ideja, vai tā ir nākus no ārpuses vai no iekšpuses, vai tā ir radusies tāpēc, ka tu esi ieraudzījis kaut ko, vai sadzirdējis kaut ko, ir ārējā pasaule tevi kādinājis, vai viņi rodās no tā, ka tevi ir uzkāpusi spriedze, tu sen neesi ēdis, tu sen neesi dabūjis to, ko tu gribi. Rezultātā kādā brīdī tā spriedze parādās tavā apziņā, un viņa momentā asociējās ar to, ko tu varētu ar viņu darīt. Bet tad, kad šis tēls tev ir parādījies, tad sāks ļoti interesanti iekšējie procesi. Proti, tiklīdz tu esi atcerējies kaut ko tādu, tas risks ir, ka tu sāks iet tam līdzi. Meditācijā tas notiek ļoti, ļoti konkrētā veidā, vai ne? Ienāk prātā kaut kāda doma, tu sāc viņu domāt, vai ne? Tu atceries kaut ko, kas ir noticis, un tu sāc viņu virpināt, ja? Piemēram, viena no kaislībām mēs runāsim ir par to, ka es vēlos būt citu cilvēku atzīts, ja? Tāpēc pusi no laiku, ko mēs sēžam meditācijā, mēs domājam, kā mums gāja citiem cilvēkiem.
Bet tu sāc par to domāt, tu sāc pie tā kavēties. Bet kas ir interesanti, jo vairāk tavs prāts kavējās pie tā, kas izraisa šo kaislību, un faktiski jau ir šīs kaislības tiksim, daļa, jo vairāk viņa vēl vairāk aktivizējas. Jūs saprotat, tas ir tāds automātisks pašpalaišanās lieta. Ideja tāda, ja tu esi ļoti aizņemts ar darbu, tu vari nepamanīt, ka tu esi izsalts kādu brīdi, esat piedzīvojuši kaut ko tādu. Bet tad vienā brīdī tu piefiksē, ka tu esi izsalts, un kopš tā mirtī cauri. Jūs saprotat ideju, tu vairs netiec vaļā. Kāpēc? Tāpēc, ka, lai kā tu tagad mēģinātu aizmirst to lietu, ļoti bieži tas neizdodas, tāpēc, ka tā ir pašu uzvelkoša sistēma. Tātad ir šis sākotnējais impulss, un jūs saprotat, kā tūkstneši tēvi, viņi bija pilnīgā šokā, ka tas impulss var rasties spontāni, pats no sevis. Viņi teica, dažkārt ir tā, ka tur tūmā nav nekā, kas varētu mums uz to norādīt. Es pat neesmu domājis par to, bet visvētākajā brīdī, kā es kādā vietā saku, pēkšņi tas man ienāk prātā. Un viņi teica, nu, tas ir vēlns, kas mūs kārta. Ja, tā ir šī kaislība. Viņi vienkārši mūsos darbojas. Tātad šis pamudinājums tiek pamanīts un iedarbināta tāda pusautomātiska reakcija, kur tātad mēs sākam par to lietu domāt. Spriedze pieaug, jo jūs saprotat, jo vairāk tu domā, ka tu vari kaut ko dabūt, jo tu vairāk par to iedomājies, jo vairāk tev to gribas. Un ir dažas kaislības, kur tas ir ļoti uzskatāmi redzams. Ļoti, ļoti uzskatāmi redzams. Un tur ir ļoti, ļoti uzskatāmi redzams, ka tas objekts, ko tu gribi dabūt, var nebūt tūmā. Bet tu sāc par viņu domāt un cauri ir ar tevi. Un tu sāc vērpināt šīs te domas, vai ne? Un tad, kas notiek, ir, ka šī skaislība aizvien vairāk aktivizējas. Tas ir pilnīgi automātiski. Šī sistēma aizvien vairāk izvēršās, jo tu vairāk par to domā, jo vairāk tas tev liek vēl vairāk par to domāt. Un finālā šī te spriedze, šī vēlme tagad to spriedzi kaut kā atrisināt, to kaislību kaut kā nomierināt, viņa pieaug. Saka šie tūkneši tēvi. Līdz brīdim, kad jau tavs prāts tiek sagūstīts, tā ir klasiski kaut kāda trešā sadaļa šajā ciklā, proti, kad mēs sākam nonākt pie tā, nu, ko atkal, jā, atgriežoties pie tēla par kluso, respektīvi lēno un ātro domāšanu, mēs varētu sacīt, ka tava lēnā domāšana tiek atslēgta. Un es nezinu, vai jūs esat to pamanījuši pie sevis. Bet šie tūkstneši tēvi to ļoti labi redzēja. Viņa teica, ir tā, līdz zināmai robežai, līdz zināmam brīdim, tu vēl saproti, kas ar tevi notiek. Tu vēl tā kā, nu, distancējies. Tu saproti, tagad kaut kā es uzvelkos, es jūtu, ka es uzvelkos. Bet tad vienā brīdī, lūk, notiek tas, ko es teicu, kurš pār kuru valda. Tā sistēma apmetās otrādi. Un tu jau sāc lēnām domāt, kā lai to dabū. Kā lai to dabū. Un tas ir tas mirklis, ka tu esi padevies. Jūs saprotat, šī kaislība ir pārņēmusi visu tavu psihi, viņa pārņēmusi visu tavu lietu, un tagad tu kalpo viņu. Ja? Viss tavs prāts, tavas zināšanas, prasmes, viss kalpo šai vienai lietai. Un to katrs dzērājs un narkomāns zina, un to zina katrs, kas ir iemīlējies līdz ausīm, kā tas ir, ka viss kalpo vienam. Un tu vienkārši esi, teiksim, tu... Kā man viens cilvēks reiz sacīja, tā, ka viņi, nu, ar alkoholu cīnījās nabaks. Viņš sacīja, tad, kad es eju garām, veikalam, viņš saka, man galvā ir vienmēr gandrīz automātiski kādu, viņš teica, nu, kādu 120 iemesli, kādēļ man vajadzētu ieiet un nopirkt. Tas prāts saražo fantastiskā ātrumā. Ataisnojumus, pamatojumus, argumentus, visu. Visu. Un tanī brīdī ir šis moments, ka tu patiesību sakot pazaudē vispār iekšēju refleksiju un dvēseli pamazām saliedējis ap šo vienu vienīgo uzdevumu. Un šī viengabalainība šoreiz vairs nav pozitīva viengabalainība, vai ne? Bet tā ir jau viengabalainība, ka tu esi absolūti fokusēts uz to, lai tu panāktu savu rezultātu. Nu, un tad, kad tas ir noticis, tad attiecīgi jau tu sāc pēdējais brīdis, kad tu sāc jau darīt lietu. Un tagad jūs varat saprast, kāpēc šie kristīgi askēti teica, grēks, tās ir tikai sekas.
Un mēs cilvēki izdarām vienmēr problēmu. Nu, teiksim, mēs vienmēr izdarām kļūdu. Mēs sakam, ir slikti, ka tu tā dari. Bet tas ir tikai beigas process. Tanī brīdī ir jau bieži vien ļoti pavēlu. Bet tas, kas īstenībā ir šī kaislība, šī ideja, šī doma, pie kuras tu pieķeries, tad tu sāc ap viņu riņķo, tad tu uzvelcies, tad viņi tev pārņem. Un tad, kad viņi tev pārņem, tu, mīļais draugs, viņu realizē. Gan arī 100 punkti. Ja tu, nezinu, neieliks augstā ūdenī, kas tev vienkārši izsitīs vispār visus korķus laukā, tu to izdarīsi. Tu to izdarīsi. Gudrība, par ko mēs vēl tagad nerunāsim, bet droši vien nākamajā reizē vairāk, kā ar to cīnīties, ir kā reizi saprast, ka tad, kad sistēma ir palaista, ir pavēl. Tāpēc viņu tas galvenais pieteikums bija, pirmkārt, saprast, ko īstenībā šīs kaislības no tevis prasa un dot viņām to, kas ir vajadzīgs, bet ne vairāk. Un otrkārt, būt ļoti vērīgam, ne tikai meditācijas laikā, arī visā savā dzīvē, un mācīties šos procesus pamanīt. Jo tad, kad tev rodās pirmais impulss, tev ir jābūt spējīgam tam kaut ko ļoti konkrētu likt pretī. Ja tu viņam uzreiz neliec kaut ko ļoti konkrētu pretī, un jūs jautāsiet, kas tas ir ļoti konkrētais. Šie tūkstniši tēvi atbildēja, tas ir Jēzus vārds. Un es līdz paskaidrošu, kāpēc. Ja tu neliec tam kaut ko ļoti konkrētu pretī, tas vienkārši uzvilks pats sevi un torpedēs visu tavu sistēmu. Viņš vienkārši tev pārņems. Viss. Tas ir kā tas darbojas. Un kā mēs pagājušreiz runājām, tas ir tieši tā arī domāts. Paklausieties, ja kāds izdara grēku ar to, ka viņš, teiksim, kaut ko tur paklaus savām kaislībām, tad man jāsaka tā, malacis kaislības, jo tas ir, kas ir viņa uzdevums. Tas ir, kas ir viņa uzdevums. Viņa uzdevums ir kā reiz mūsu vadīt par spīti visam, ko mēs gribam. Bet kāpēc Jēzus vārds? Esat lasījuši, vai ne? Jāpiesauc Jēzus vārds. Esat lasījuši to, ka cilvēki tūkstnešu visi šie te askēti mēdz izdzīt dēmonus ar Jēzus vārdu. Viņi domāja, oh, baigie meistari, zin kā, viņi mācēja izrunāt Jēzus vārdu tā, ka dēmoni atkāpjās un visādi brīnumi notiek. Bet es jums atklāšu brīnumu būtību. Brīnuma būtība ir ļoti interesanta. Ja jūs šo sapratīsiet, jūs sapratīsiet visu kristīgo askēti. Ideja tāda. Tu iepazīsti Jēzu, mīnie draugi, caur evaņģēliju, caur visu pārējo. Tātad tu iepazīsti, paklausieties, konkrētu, iemiesotu veidolu, kurā realizējas tā dzīve, un tāda pieeja dzīvē, kādu tu uzskati, ka tas ir tas, kādai lietai ir jābūt. Tātad, respektīvi, kur ir iemiesojies tas nobriedušais, līdzsvarotais cilvēks, vienlaikus Dieva dēls. Tu viņu iepazīsti, tas tēls tev ir skaidrs. Un ja tas tā ir, ja tu pazīsti šo Jēzu, ja tu viņu esi par viņu domājis, tu esi kaut kādā veidā sapratis, nu kā tad viņš darbojas, un kas viņš tev ir, un viņš tev ir svarīgs, tad tādā brīdī, kad tu jūti, ka tev sāk kurbulēties kādu no šīm te kaislībām, tev pietiek pateikt šo vārdu Jēzus. Pietiek atcerēties tanī brīdī šo vārdu. Pateikt to pie sevis. Un tanī brīdī ir vislielākā iespēja, ka tavs domu gājiens, jūs saprotat, ko es norādu, tavs domu gājiens aizies nevis vēl vairāk tajā kaislībā, kur tu aizien vairāk uzvelcies un aizēji uz vienu pusi, bet ar šo vienu vārdu tavā priekšā nostājas kaut kas ļoti spilgts. Un tanī brīdī tas līdzsvaro tevi. Un tavs domas ievirzās citā gultnē. Tas ir veids, kā apkarot kaislības. Nevis tagad tā griba spēku, es tagad turēšos. Domāju savus 23, 3 variantus un mēģinu atrast 120 iemesliem, 125 pretargumentus. Muļķības! Jo tu vairāk tur mīcīsies, jo tu skaidrāk beigsi ar to, ka tas viss ir līdz kaklam un jāiet iedzert. Un tāpēc, tas vienīgais, kas tev var būt, ir, ka tev ir kaut kas cits, kas kā magnēts tev izvelk laukā. Kas ir kā milzu spēks, kas to kaislību izsit laukā, kas tanī brīdī aptur to lietu. Un tāpēc nekad egzorcisms un vispārējais nav iespējams bez tā, ka tu Jēzu pazīsti. Un viss, kas mēģina mažoties un vienkārši teikt vārdu Jēzus, Jēzus viņu nepazīstot, tie viss, protams, neko labu nevar izdarīt. Nu, lūk, un tad, kad tu esi, bet tagad atgriežamies atpakaļ. Tagad es jau sāku mācīt, ko vajag darīt ar to lietu, bet es negribēju to vēl. Bet
Pirmā lieta, tātad ļoti priekš, pirmais tēls, otrs mēs sākam ar viņu diskutēt, trešais mēs ejam aizvien dziļāk, viņš mūs sagūsta, ceturtais ir, ka mēs jau sākam pilnībā kalt plānus, piektais ir, ka mēs to realizējam. Un tad pašā beigās, mīļie draugi, mēs esam to realizējuši, un tad iestājās mieres. Uz nelielu brīdi iestājas mieres. Un tas ir garīgajā dzīvē visbīstamākais brīdis, jo tad, kad tu esi veiksmīgi savu kaislību apmierinājis, uz kādu brīdi tev liekas, man nav nekādu kaislību. Teofāns Vienturnieks, viens no asketiem, par to ļoti labi raksta. Viņš saka, tas ir neparasti, vai ne, kā cilvēki, kuri ir apmierinājuši savus kaislības. Viņš saka, kāda rigība, kāds lepnums, kāda slavaskāra, kādas bēdas. Es neko tādu mēs piedzīvojis, tas nekas nav. Bet viņš saka, tu vienkārši pamēģini neapmierināt to savu kaislību kādu laiku. Un tu redzēsi, cik tas ir milzīgs spēks. Redziet, ja mēs runājam par to, ka vajag vienkārši ēst, skaidrs, vajag ēst. Bet, ja mēs runājam par to, ka mums jau sākās patoloģiskas lietas šai ziņā, ka mēs nevaram apstāties un pusi no mūsdienu industrijas un pilni žurnāli ir ar padomiem, ko mums tagad pareizi vajag ēst. Te jau mēs saskaramies ar kaut ko, kas mums nodara pāri. Kas var mūs atpestīt no tā? Kas var mūs izglābt? Un šī gudrība saka, tam ir jānotiek tanī brīdī, kad tas vēl tikai tevī dzimst. Jo tu ātrāk pamanīsi, kas tevī dzimst un kā tevī dzimst. Un jo tu ātrāk atcerēsies un sapratīsi, kas tanī brīdī notiek, jo tev ir lielāka iespēja, ka tu varēsi kaut ko darīt, lai tas tā nebūtu. Un, mīļie draugi, tas nenozīmē, ka ar šo paņēmienu var tagad visu atrisināt. Mēs par to vēl runāsim. Bet, ja jūs tā padomājat līdzi, tā ir viena ļoti interesanta lieta, kas, manuprāt, ļoti spēcīgi saistās ar to, ko mēs darām meditācijā. Meditācijas laikā mēs fokusējamies uz Dievu, un tā pamata ideja tāda. Tev parādās tēls, piefiksē to, bet neielaidies diskusijā. Mācies viņu palaist vaļā. Un mūsu gadījumā, tas vārds, pie kā mēs pieķeramies, ir tas vārds, ko mēs sakam meditācijas laikā. Mēs atvedam atpakaļ savu uzmetību pie šī vārda. Un ar to brīdi, ko es gribu jums pateikt, mēs meditācijas laikā praktizējam vienu ļoti svarīgu iemaņu attiecībā uz visu mūsu iekšējo garīgo dzīvi un pasauli. Okay. Nākamajā reizē es ceru, ka man ar Dieva žēlstību izdosies, es varbūt jums arī pat kādu izdales materiālu iedošu, mēs vēl pabeigsim sarunu par šo te rības tēmu, jo, vēlreiz teikšu, saprast to, kādā veidā tas viss mūsos darbojas, tā ir atslēga visam pārējiem. Bet jūs redzēsiet, kā vēlāk tās pārējās kaislības viņas tik eleganti tam visam uzslāņojas virsū. Tas pamatprincips ir vēl ar vien tas pats. Tev kaut kas patīkams parādās tavās asociācijās, tavā apziņā, tu pieķeries tam, tu sāc par to domāt, un jo tu vairāk par to domā, jo īstenībā vairāk tas tev pārņem. Un ir cilvēki, kuriem tas kļūst par otro dabu. Tas ir tik automātiski un tik zibenīgi, ka tur pat nav vairs nekādas pauzes starp brīdi, kad tas impulss sākotnējais rodās un brīdi, kad mēs viņu pilnībā realizējam.